Pašlaik notiek mācību Summer Shield aktīvā fāze, kā sākās 28. maijā un turpināsies līdz 3. jūnijam. Aktīvā fāze nozīmē, ka visas darbības notiek mežā lauka apstākļos, un pirmā kainieka bataljona sastāvā šobrīd karo 150 mūsu karavīru. Mācību mērķis ir sagatavot karavīrus dalībai starptautiskajā operācijā Afganistānā. Un šīs mācības ir unikālas ar to, ka plecu pie pleca tajās piedalās gan karavīri, gan zemesargi. Mēs esam bataljona acis priekšējās līnijās un aizmugurējās. Veidojam novērošanas postenis, vācam informāciju par svarīgiem objektiem, mēģinām fiksēt pretinieku, viņu kustību, darbību, skaitlisko sastāvu. Šajā izlūku vienībā ir 8 cilvēki. Divi no tiem profesionālā dienesta karavīri un 6 zemesargi, kas kopumā mācībās piedalās 10 dienas. Tas ir daudz. Kāpēc viņi to dara un kā tas savietojams ar darbu? Nu, es esmu to izvēlējies un tas man ir iepaticies no pirmsākumiem un es eju uz priekšu, es neskatos un nešķiroju. Es labāk izvēlos būt šeit nekā pie Jūrmalas. Šos 27. Bataljona zemesargus satikām 4. Mācību dienā pēc grūtām nakts kaujām. Protams, visas šīs te operācijas tieši tā, kā viņi darba, piemēram, misijas rajonos. Ja? Zemesardze šobrīd nepiedalās misijās, ja? Mums nenotiek šāda veida apmācība. Sauzemespēki piedalās, ir reāls šīs te misijas Afganistānā reāliem kontaktiem, reāliem pretiniekiem. Protams, viņi jau paši jau ir... Jau zina, kas ir jāuzlabo, jā, un tad mēs skatāmies tagad to un redzam, kur ir bijuši mūsu kļūdas, jā, un kā tas īstenībā notiek, un kas darbojās un kas nedarbojās, un mēs varam paņemt no viņiem to. Viena lieta, kas man fantastiski pārsteidz, tas ir mūsu zemesarga attieksme pret apmācību, pret dienestu. Tad atdeve ir fantastiska. Tajā skaitā brīvprātīgie zemesargi, kas par šīm mācībām nesaņem nevienu santīmu, ir gatavi. Divas nedēļas strādāt un uz pilnu slodzi izpildīt visus uzdevumus. Kopumā dažādās mācību fāzēs darbojās 250 karavīri un pamazām sāk atklāties dažādas aktuālas problēmas, par kurām turpmāk būs jāpadomā. Līdz galam neizdodās integrēt minmetējniekus mūsu apmācībā. Ja, tad trūkst tas, ko mēs sagaidījām no amerikāņiem, ja viņi atbrauks, tad skats no malas, viņa ekspertīze, viņa pieredze, par to, kā organizēt šādu veidu apmācību, tieši integrēt minmetējnieku. Arī trenažieru simulātori? Arī trenažieru simulātori, arī viss praktiskais, visa teorētiskā apmācība pirms tam, nu, to mēs organizējam paši. Otra lieta ir tas pats uz snaiperiem. Mēs it kā savā vidē viens otru mēģinam vērtēt un dot padomas, bet ir pavisam savādāk, ja to dara kāds no malas. Tad tas iztrūkst, un šobrīd es jūtu, ka nav līdz galam gandarījums par šīm mācībām tieši šo divu faktoru dēļ. Bet minmetēja problēma mēs risinām. Vispār minmetēja uguns ir efektīvs šādā meža apvidū, mežainā garas priedes? Protams, viņš ir efektīvs. Lādiņš eksplodē, nesasniedzot kaut vai zemi, bet atstoties pret kokiem, efekts vienmēr ir. Otra lieta ir sarežģīt atrast vietu, no kuriems izšaut. Jo ir jāatrod vieta, kur mēs varam izvēlēt. Pāršot kā ar ko galvot, tālāk. Kaujas dežūrvirsnieks organizē vienību pārvietošanos atbilstoši komandieru pavēlēm un kontrolē to izpildi. Mēs jau trīs reizes esam mainījuši bataljonu izvietojumu vietu, kas ir ļoti laika un resursu ietilpīgs process, ka ienaidnieks mūs atklāja un tādējādi mums nekavējoties bija jāmaina dislokācijas vieta. Tas viss bija veiksmīgi, ja jums bija zaudējumi arī visu šajā laikā? Mums ir bijuši zaudējumi šajā laikā un tie ir apmēram 10 kritušie un 5 ievainotie. Pēc dažām dienām notika mācību noslēguma fāze, kas beidzās ādaržu poligonu šaušanas sektoros, bet tas jau būs stāsts nākamajam raidījumam. Copy 360 degrees, over.